kurus lasām 1. Jāņa vēstulē, 3. Nodaļā, no 13. Līdz 18. Pantam. Nebrīnieties, brāļi, ka pasaule jūs ienīst. Mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā, tādēļ, ka mēs mīlam brāļus, bet kas nemīl, paliek nāvē. Ik viens, kas savu brāli nīst, ir slepkava. Un jūs zināt, ka neviens slepkava nepatur sevī mūžīgo dzīvību. Mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Arī mums pienāk savu dzīvību atdot par brāļiem. Ja kādam šajā pasaulē ir pārticība, un viņš redz savu brāli trūkumā un noslēdz tam savu sirdi, kā lai viņā paliek Dieva mīlestība? Bērniņi, nemīlēsim ar vārdiem un ar mēli, bet ar darbiem un patiesību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kas būtu tās pazīmes, pēc kurām kristīgu cilvēku varētu atšķirt no pārējiem cilvēkiem šajā pasaulē? Kā viens kristietis varētu gūt tādu iedrošinošu pārliecību, ka ar viņu viss ir kārtībā, ka viņš ir labs Kristus māceklis? Šajā ziņā ir sastopami dažādi stereotipi un dažkārt pat visnotaļ dīvaini pārpratumi. Cilvēki mēdz domāt, ka viena no atšķirības zīmēm, piemēram, ir ētiskā kvalitāte. Īsts kristietis noteikti ievēro visus 10 baušļus, un ja arī gadās kādreiz kādu pārkāpt, tas drīzāk ir izņēmums. Paši kristieši nereti domā, ka būt par kristieti nozīmē zināt un pieņemt par patiesām noteiktas dogmas, piemēram, Dieva trīsvienību, mācību par Kristus divām dabām un tā tālāk un tā joprojām. Viena daļa šim iepriekš minētajam pievieno vēl vienu pazīmi. Īsts kristietis ir tas, kur pārējie cilvēki ienīst. Jo tā taču ir rakstīts. Nebrīnieties, brāļi, ka pasaule jūs ienīst. Attiecīgi, ja mani kā kristieti citi cilvēki neienīst, ar mani kaut kas nav kārtībā. Vēl vairāk. Nedod Dievs, ja kāds kristīgs cilvēks pārējā sabiedrībā tiek cienīts un mīlēts. Ja pasaule par kādu kristieti izsakās labvēlīgi, nu tā faktiski ir droša pazīme, ka šis cilvēks dziļākajā būtībā nemaz nav kristietis. Jo, lūk, būt par kristieti nozīmē būt ienīstam. Tie kristieši, kuri ir pieņēmuši šādu kritēriju kā atšķirības zīmi, mēdz darīt visu iespējamo, lai tā arī notiktu. Cenšoties iegūt apstiprinājumu savai izredzētībai, viņi visdažādākos veidos provocē un izaicina līdzcilvēkus, lai tikai varētu sajust pret sevi vērstu apkārtējo cilvēku naidu. Ilgtermiņā nereti notiek, ka tieši naids un tā radīšana kļūst par šādu kristīgu cilvēku centrālo interesi un svarīgāko nodarbi, kas dīvainā kārtā ir tieši pretēji tam, uz ko viens kristīgs cilvēks ir aicināts. Un tomēr, kādēļ tad ir rakstīts, nebrīnieties, brāļi, ka pasaule jūs ienīst. Par ko pasaule ienīda pirmos Kristus sekotājus?
un kādēļ tā varētu notikt arī mūsdienās. Droši vien lieku reizi der atgādināt, ka ar pasauli, ar šo vārdu pasauli, drīzāk jaunajā derībā ir domāta sabiedrība, grēcīgā cilvēka radītā un uzturētā kārtība. Jaunās derības autori lietoja grieķu vārdu kosmos, kas antīkajā izpratnē nozīmēja nevis pasauli kā dzīvo dabu, kā dieva radītu dzīvo dabu, bet kultūru, paša cilvēka radītas un uzturētas normas un tradīcijas. Tieši uz šo esības izkropļoto raksturu un aspektu savulaik centās norādīt arī Jēzus. Mēs daudzkārt varam lasīt jaunajā derībā, īpaši tā saucamajā Kalnas prediķī, kā Jēzus konfrontē cilvēku ieviestās tradīcijas ar Dievu paredzēto kārtību, kur viņš tad arī centās īstenot savā dzīvē un tādējādi parādīt redzamu arī pārējiem. Nu, piemēram, mēs visi noteikti atceramies, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem. Un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Starp citu tieši par šo arī ir runa šeit Jāņa pirmajā vēstulē. Dziļi iesakņojusies cilvēka radītās pasaules kārtība balstās šķietamā pretstat pārī nīst un mīlēt. Proti grēcīgā pasaule sabiedrība sagaida no cilvēka spēju mācēt līdz cilvēkus dalīt divās kategorijās – labajos un ļaunajos, mīlamajos un nīstamajos. Un ja tu gribi veiksmīgi dzīvot, tev jāprot atšķirt, kurus mīlēt, bet kurus ienīst. Bet šķietams šis pretstatu pāris ir tikai tāpēc, ka tur jau patiesībā nav mīlēt, jo beigās visu tomēr nosaka tieši ienīšanas kritērijas. Vai jūs esat dzirdējuši teicienu, mana ienaidnieka ienaidnieks ir mans draugs? Mana ienaidnieka ienaidnieks ir mans draugs. Kas tad nosaka to, kurš būs mans draugs? Atskaits punkts ir spēja definēt un noteikt ienaidnieku. Tas kļūst par centrālo asi. Citiem vārdiem sakot, mēs mīlam tos, kuri nīst tos, kurus nīstam arī mēs. Tos mēs mīlam, kuri nīst tos, kurus nīstam arī mēs. Mīlestība, šāda mīlestība eksistē tikai tādēļ, ka ir kāds, kuru ienīst. Un līdz ar to tā nav mīlestība. Pirmo Kristus mācekļu skatījumā lūk pasaule piedāvā tikai tādu mīlestību, kuras izcelsme un arī iznākums ir naids un iznīcība. Viņu skolotāja dzīve tam bija uzskatāms piemērs. Cilvēks, kurš nebija nodarījis neko ļaunu, tieši otrādi. Savā ikdienā īstenoja mīlestības pilnu attieksmi un rīcību pret citiem. Kā mēs zinām, vienā brīdī valdošai elitei kļuva nērts un tādēļ nīstams. Kā rezultātā, todien, kad tika izlemts Jēzus liktenis, mēs varam lasīt Lūkas evaņģēlijā, Hērods un Pilāts kļuva draugi. Pirms tam viņi bija naidā viens ar otru. Mana ienaidnieka ienaidnieks ir mans draugs. Tādi ir šīs pasaules noteikumi.
Un tādēļ Jānis rakstīja: nebrīnieties, brāļi, ka pasauli jūs ienīst. Mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā, tādēļ, ka mēs mīlam brāļus, bet kas nemīl, paliek nāvē. Ik viens, kas savu brāli nīst, ir slepkava. Te jūtamas atskaņas no paša Jēzus reizes sacītā. Jūs esat dzirdējuši, ka tēva tēviem ir sacīts nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Tātad Kristus sekotāji bija cilvēki, kuri atsacījās pieņemt pasaules piedāvāto kārtību. Nīst vienus, lai varētu mīlēt citus. Un mīlēt vienus, lai varētu nīst citus. Un tieši ar savu uzdrīkstēšanos līdz cilvēkus nešķirot, nedalīt, bet mīlēt tik vienu, arī viņi, līdzīgi Jēzum, kļuva nērti un nīstami. Un tāpēc pamanīsim to lielo pārpratumu. Saskaņā ar jaunās derības izpratni, deformēta sabiedrība patiesus kristiešus ienīst tikai viena vienīga iemesla dēļ, tādēļ, ka viņi mīl ikvienu līdzcilvēku. Tajā skaitā arī tos, kuri viņus ienīst. Kristietis tātad ir cilvēks, kura dzīvē tas pasaules princips, mēs mīlam tos, kuri nīst tos, kurus nīstam mēs. Šis princips tiek aizstāts ar vienkāršāku Dieva valstības principu. Mēs mīlam. Protams, vienkāršība šajā gadījumā ir nosacīta. Nu, vienkāršība varbūt izpaužas tajā, ka vairs nav jādomā, nav jāpēta, jau nav jāmēģina uzminēt, kurš, kuru un cik lielā mērā ienīst, lai tādējādi zinātu, ko darīt man pašam, kuru mīlēt un kuru nīst. Tajā ziņā tas ir vienkāršāk. Tas atgādina Marka Tvena reiz izteikto atziņu par to, ka vienmēr sacīt patiesību ir vienkāršāk. Nav jāceras, kam, kurā reizē un kas ir ticis samelots. Tā arī šeit. Ja tu mīli visus, tu mīli visus, tev nav jākalkulē, tev nav jārēķina. Tajā pašā laikā princips, mēs mīlam, nebūt nav vienkārši. Tā iemesla dēļ, ka šī pasaules kārtība nīst un mīlēt, cilvēkā ir iesakņojusies ļoti dziļi. Tas piederas pie izdzīvošanas instinkta. Tas piederas pie cilvēka akluma, nespējas pašsaprotam un dabīgi ieraudzīt Dieva mīlestību un labvēlību. Ieraudzīt visas eksistences plašumu un dziļumu un savu neatņemamu unikālu vietu tajā. Un tādēļ ir jābūt kādam ārkārtīgi spēcīgam impulsam, ir jābūt kādam ļoti lielam pārdzīvojumam, lai izsistu cilvēku no viņa dabīgā egoisma un tā baiļu stāvokļa. Un Kristus pirmie sekotāji tieši tādu impulsu arī piedzīvoja. Tāpēc Jānis raksta, mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Un tā rezultātā viņi nonāca pie vienīgā loģiskā secinājuma, arī mums pienāk savu dzīvību atdot par brāļiem. Un nav runa tikai par savējiem, kā varbūt varētu domāt, izlasot arī, piemēram, Jēzus sacīto mācekļiem Jāņa evaņģēlijā, kur viņš saka, nevienam nav lielākas mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Varētu domāt, te ir runa atkal par savējiem. Taču nē, Dieva mīlestība ir daudz plašāka. Tā attiecas uz jebkuru. Kā Pāvils savulaik rakstīja romiešiem,
Dievs savu mīlestību uz mums parāda ar to, ka Kristus par mums nomira, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Viena daļa noteikti zina, ka jaunās derības oriģināla valodas vārdu dzīvība, psihē, var tulkot arī kā dvēseli. Atdot dvēseli, protams, pamatā nozīmē nomirt. Un tieši tas beigās arī notika ar Kristu. Taču to var saprast arī plašāk. Savas dvēseles atdošana otram, jeb par otru, nozīmē spēju un vēlēšanos ielaist otru cilvēku savā dzīvē. Rēķināties ar otru cilvēku klātbūtni, neliekt viņam savu tuvumu, savu dvēseli, savu dzīvi. Tā ir tik lielā mērā pietiekama atvērtība otram cilvēkam un viņa vajadzībām, ka, jā, novesta līdz konsekvencei, tā var būt arī spēja otra dēļ atdot savu fizisko dzīvību. Bet mazākais, ko mēs varam, tā sprieda Kristus pirmie mācekļi, mazākais, ko mēs varam, ir iestāties viens par otru, atbalstīt viens otru. Tas ir veids, kā mēs atdodam savu dvēseli, savu dzīvi viens par otru. Ja kādam šajā pasaulē ir pārticība, un viņš redz savu brāli trūkumā un noslēdz tam savu sirdi, kā lai viņā paliek Dieva mīlestība? Lūk, atdot par otru savu dvēseli nozīmē būt atvērtam otra cilvēka vajadzībām. Tik vienkāršs un saprotams mīlestības kritērijs. Un nav runa tikai par izsalkumu vai kaut kādu apģērba trūkumu. Trūkums var būt gan fizisks, gan emocionāls, gan garīgs. Un dažkārt viens tiek maskēts ar otru un otrādi. Piemēram, kāda fiziska rakstura trūkums un vajadzība var izrādīties patiesībā emocionāla vai garīga rakstura trūkums vai vajadzība. Piemēram, kādreiz liekas, cilvēks negrib strādāt. Viņš ir tāds dzīves pabērns, bet izrādās, viņš nekad nav apzinājies savu vērtību. Un tādēļ nevēlas, nemaz neprot par sevi parūpēties. Vai arī cilvēks, kurš dzīvo lielā fiziskā trūkumā, ir tik ļoti nocīnījies par savu izdzīvošanu, ka nekam citam, emocionālam vai garīgam piepildījumam, spēka vairs neatliek. Tie mūsu trūkumi, tās mūsu vajadzības ir ļoti dažādas. Atdot par otru savu dvēseli, būt atvērtam otram cilvēkam ir ļoti grūti. Un vispirms jau laikam tādēļ, ka liela daļa cilvēku paši jūtas tukši, nepiepildīti, nemīlēti, nevienam nevajadzīgi. Un kā lai tāds kaut ko dod otram? Turklāt vēl savu dvēseli, dzīvi, dzīvību, ja pašam jādzīvo lielā nabadzībā. Ja ne fiziskā, tad bieži vien emocionālā un garīgā. Tādēļ mīlēt nešķirojot, mīlēt bez izdevīguma, nebūt nav dabiski un pašsaprotami. Lielākoties tas, ko ikdienā dēvējam par mīlestību, patiesībā ir kaulēšanās un tirgošanās. Un ja vēl iespējams kaut ko noblēdīt otram vai atņemt, nu tad pavisam labi. Tāds cilvēks šajā pasaulē tiek augsti vērtēts. Tāds, kurš prot ar minimāliem izdevumiem gūt maksimālus ienākumus. Vai tas notiek uz citu cilvēku rēķina, vai pašam savas iekšējās integritātes rēķina,
tas jau pasaulē ir gluži vienalga. Jautājums, vai šai sērgai, šai problēmai vispār ir iespējams risinājums? Jā, pirmkārt, godīgi, sākumā vismaz sev, atzīstot savu nemīlestību. Lai kā es gribētu, lai cik tas man liktos pareizi, es laikam jau neprotu mīlēt visus. Visticamāk, es mīlu tos, kuri ienīst tos, kurus ienīstu arī es. Un lai cik briesmīgi varbūt šāda atzīšanās izklausītos, tas patiesībā ir pirmais solis pretī iekšējai dziedināšanai. Jo mēs beidzot atzīstam patiesību. Bet otrs solis būtu mācīties pamanīt, ka par spīti manai nespējai patiesi mīlēt, es pats tieku mīlēts. Un tikai tādēļ, ka esmu Dieva radīts cilvēks. Nekādu savu nopelnu dēļ. Lai ko es darītu vai nedarītu, arī pār mani spīd saule, līst lietus, arī mani ikdienas sasniedz Dieva gādība un labvēlība. Jo, kā reiz rakstīja 57. psalma autors, liela līdz debesīm tava žēlastība un līdz mākoņiem tava patiesība. Un tieši tādēļ Jānis arī šajā pašā vēstulē raksta, mēs mīlam, jo viņš ir mūs pirmais mīlējis. Amen.